Pieslīpēti un pārliecinoši lielo dejotāju soļi, kas mies ar brīžiem jaušamo mazo dancotāju biklumu, tā patiesi un spilgt atainoja bērnu tautu deju kolektīvas zigzag devumu un ieguldījumu aizvadītajā desmitgadē, kas ar krāšņu jubilejas koncertu nu pat aizvadīts Praulienas pusē. Tieši desmit gadus atpakaļ, 2008. Gada 30. Oktobrī, nodibinājās šis kolektīvs. No stākuma bija viena grupa un 12 pārīši. Un tad jau nācām klāt, ir bijis tā, ka ir trīs sastāvi, ir četri sastāvi, un to tajā brīdī mēs esam trīs sastāvi. Un šodakar dejos arī tie bērni, kas bija pirmajā sastāvā, kas jau dejo 10 gadus, kas ir izauguši jau no zigzagiem par pirmumu. Nešķiet, ka ir pagājuši jau 10 gadi, es likās tikko bijām maziņi, tikko sākām visu darīties, bet nu jau pagājuši 10 gadi un redzi, ka arī jaunas grupas veidojušās pirmā ceturtā klasa 5. sestā, un tu jau jūties tā kā jau... Kā veterāns. Man ir prieks, ka mēs esam spējuši tik ilgi noturēties kopā visi. Ir bijuši visādi brīži, gan ir kāds, kas neticis, ir kāds, kas pārgājis kaut kur citur dejot, bet šodien mēs galvenais ir tas, ka mēs šodien visi esam kopā. Un spēsim iepriecināt gan sevi, gan skatītājus, gan pašu kolektīvu vadītāju. Šogad laikā zigzagu par savu kolektīvu saukuši krietni vairāk kā 300 mazie dejotāji. Liela daļa no tiem draugos ar deju palikuši joprojām, un tolaik apgūtos pirmos dejas soļus, pārliecinoši dēvē par vienu no lielākajiem bērnības ieguvumiem. Bērnam ir jāizkustās, bērnam ir kaut kas jādara, un man liekas, tautiskās dejas tas ir... Bērns iemācās gan ritma izjūtu, gan stāju, draugi, tāpat jauni draugi iegūst jaunus draugus, un nu jā, es domāju, ka noteikti ir jāved bērni dejot, jo tautiskās dejas ir... mūsu latvieša pamats. Bērniem jātejo, tas arī veicina stāju, un tā ir ļoti jauka laika pavadīšana kopā kolektīvā, ne tikai pie datoriem vai savā notapā. Un kolektīvs, jebkurš sporta veids un paštarpības visi kolektīvi, kur ir kolektīvs, tur arī ir cilvēki un jautrāk. Viss ir atkarīgs no tā mērķa, ko mēs stādam. Viens, vai mēs gribam dabūt augstāko pakāpi un būt superkolektīvs, vai varbūt, ka tomēr visi tie bērni, kas laukos vēlas dejot, tie arī dejo. Un mans princips ir neatstumt nevienu. Strādāju arī bērniem arī ar speciālajām vajadzībām un uzskatu, ka svarīgākais ir tieši bērnu izaugsme. Katra bērna izaugsme. Vērtīgi, ka koncerta simboliskā ieejas maksa par ziedojumiem tiks novirzīta tautas tērpa pilnveidēja mazajiem dejotājiem. Ramona Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.